Vai velo sezonai esat jau gatavi? Ceļu satiksmes drošības direkcija gan ir šai sezonai sagatavojusies, jo jau pirmie jaunie velosipēdisti ir tikušies kopā gan Priekuļos, gan Valmierā, gan Limbažos, gan Gulbenē. Bet visa Latvija vēl būs šajā projektā iesaistīta tādēļ. Paskaties mājaslapā bērniem.czd.lv un noskaidro, kad sacensības notiek tavam novadam. Komandā 4 dalībnieki, no tiem 2 zēni un 2 meitenes, kopīgi draudzīgi vāc punktus, lai iegūtu savu kāroto balvu. Bet kas tad ir jāzina? Jāzina satiksmes noteikumi. Pie tām pirmās kārtas sacensībās tie, kas sekmīgi nokārtos jauno satiksmes dalībnieku pārbaudījumu satiksmes noteikumos, saņems arī velosipēda vadītāja apliecību. Kā remontējams velosipēds arī ir jāzina, un kur nu vēl šķēršļi. Te man nāk prātā atmiņas no pagājušā gada sacensībām, kad viena no dalībniecēm pienāca un teica, Klau, tagad es zinu, ka labam velobraucējam jāmāk droši braukt. Vai tu māki jau droši braukt? Sacensībās ir speciāli veidoti šķēršļi, kas tev pēc tam uz ielas vairs nebūs šķēršļi, bet jāpamēģina sacensību gaisotnē, kā izdodas tev trasi pieveikt. Gaidām ikvienu, kas ir gatavs braukt ar velosipēdu no 10 līdz 12 gadu vecumam, veidojiet komandu un tiksimies sacensībās. Komandas jāpiesaka mājaslapā bērniem.czd.lv. Tur atrodams arī sacensību nolikums un redzams, kā veicies ir iepriekšējos sacensību posmos. Varbūt, ka tu gribi tos pārspēt, kādu no Valmieras vēlies pārspēt vai kādu no Priekuļiem. Saņemies drosmi un dodies uz sacensībām!